jums šķiet, vai šīs servīzes ir mākslinieka darinātas vai nākušas no rūpnīcas konvejera? Pareizākā atbilde laikam būtu, tās darinājas mākslinieks pie konvejera. Skaisti, kā izstādē, jūs teiksiet. Pareizi. Cik ilgi tikai izstādē? Visatkarīgs vai esam īsti sava amata meistari? Esam. Jau 4. Gadu mēs esam Piebalgā, Inešos. Tātad šeit mums ir ekspozīcijas zāle, tātad Piebalgas porcelāna fabrikas ekspozīcijas zāle un apgleznošanas darbnīca. Viena no populārākajiem izstrādājumiem mums ir šie te burzītie kalsi. Jā. Tāds caurspīdīgi materiāli. Jā. Un, redzat, tā. Un dizains ir mans. Bet mēs esam strādājuši, tātad viens no pirmajiem darbiem šeit Piebalgā ir sebi muzikālās bankas balva. Ja? Tātad tikai šī ir baltā sagatava, viņa ir apgleznota. Ja? Un tāda bija 4 gadi atpakaļ, kad mēs nācām uz šeit, šis bija pirmais darbs, ko mēs šeit taisījām. Ķīnieši ar porcelānu kaut kā var pārspļaut vai nevar? Diemžēl, ne cenas ziņā mēs varam vienkārši taisīt kaut ko citu, atšķirīgu, arī tehnoloģiski atšķirīgu, tādā veidā būtu interesantiem. Bet, diemžēl, cenas ziņā ne ar ķīniešiem, ne ar poļiem mēs sacensties nevaram. Ja? Tātad mums atliek cits. Tātad arī pašai fabrikai mums ir perspektīva apmēram līdz 20 cilvēkiem, tā, lai varētu ātri mainīt asortimentu. Nav nožāvots, kad aizgājis laukiem? Nu, nekādā gadījumā. Es diezgan bieži arī eju peldēties tepat ezerā, un tās divas stundas, ko iepriekš pavadīju sastrēgumos Rīgā, šeit izmantoju savādāk. Bet uz laukiem jau parasti, ir tāds pieņēmums, ka uz laukiem tad lūzer brauc jau. Es domāju, ka lai brauktu uz laukiem, īstenībā vajag arī lielu drosmi un uzdrīkstēšanos. Es domāju, ka lai izveidotu kaut ko jaunu un varbūt pat Rīgā ir labākie apstākļi kopumā ņemot. Iespējams, ka laukos pat to ir grūtāk izdarīt, bet te vairāk ir pašam jāmēģina saprast, ko tu gribi un kas ir tavs aicinājums. Un teiksim, tāpat kā vecāmā man uzdāvināja Dzirnavu kalnu ar upi lejā, un man un ģimenei pietika drosmes atbraukt un uzsākt šeit visu. Par avantūru to grūti varētu, varbūt nevajadzētu nosaukt, jo porcelāna, doma par porcelāna ražotnīti man ļoti sen jau tika auklēta. 6 gadus vadīju Rīgas porcelāna muzeju un veidoju no nulles. Šis izaicinājums man likās iespējams. Par vienu no unikālākiem varbūt es nosaukšu Jesena rūpnīcā ražoto vāzi, kas ir 1,70 m augsta un veidot speciāli Rīgas 700 gadu jubilējai. Ko tu gribi kuram pierādīt? Pierādīt? Nē, es nevienam negribu pierādīt. Kāpēc? Jā, pats sev. Latvijā porcelāna vēsture iesāks jau no 1841. Gada.
Nu, kāpēc, lai viņi neturpinātos šeit, atnākot, nu, daudz draugi teica tā, ka, nu, traks. Neatsveicināmies pēc 3 mēnešiem būs atpakaļ. Nu, nu jau ir 4 gadi pagājuši. Tā kā un atmaksājas? Protams. Nu, kā šais laikos sāpēc? Protams, protams, bet jā, visu laiku tu dzīvo uz robežas. Arī krīzes laiks loģiski arī mani skāra, bet tā kā man nebija nekādu kredītu, es izdzīvoju. Tā. Šī ir pienotava sēka, kurā mēs iesākām strādāt. Sākumā, kad atnācām jau vairākus gadus, viņam bija pamesti, mēs sakārtojām jumtu. Un iekštelpās ir izdarīts tikai tik daudz, lai varētu sākt strādāt. Jaunais korpus, ko esam ieplānojuši, jo patreiz tajās prognozēs, kā es esmu izdomājis, apmēram līdz 20 cilvēkiem, ražotnieki strādās, un jaunais korpus būs no pienotava sēka stūra līdz tam mūra beigām. Te mēs patreiz ieklājam linoleju. Un tikko, ka būs lino... Jā. Jā, halo? Jā, skaidri, paņēma viss kārtībā? Ā, labi, tad viss, paldies. Šī ir sākuma porcelāna sagatave, ja? Un šī ir beigu. Redzat, cik daudz samazinās, tātad porcelāns izkūst, bet viņu notur kopā mulīta veida kristāliskais režģis, kas caur vī, bet viņš vienmērīgi samazinās. Ja? Tātad porcelāns praktiski nav ūdeni uzsūtošs materiāls, ja? Viņš ir izkususi keramiskā masa. Ļoti augstas kvalitātes. Tie ķīnieši raskos porcelāna sakarā? Kā? Ķīnieši raskos porcelāna sakarā? Principā jā. Šis arī īstenībā ir tas, varbūt, tas lielais noslēpums, bet ķīniešiem pati daba nāca pretī. Ķīnā ir vienīgā vieta pasaulē, kur no diviem dabā sastopamiem komponentiem var uztaisīt porcelāna masu. Rīgas porcelāna fabrikā, tā kā viņa strādāja, brīžam no 25 komponentiem taisīja masu. Masai bija jābūt ļoti, ļoti precīzai, jo tikai tad augstajā temperatūrā veidojās mulīta veida kristāliskais režģis, kas caurvīja visu formu un ļauj viņai izkust un nesaplakt. Jo, ja viņš nesāktu veidoties, tad vienkārši viņš pārvērts to tādā pankūkā. Nu, tā. Tātad porcelāns ir pati sarežģītākā keramiskā masa. Diemžēl Latvijā nav izeja materiālu priekš porcelāna. Un porcelāna masu mēs pērkam Vācijā un Anglijā. Bet Latvijā tāda, nu, porcelāna ražošana vajadzīga vispār? Kas ir vajadzīgs vai nē, teiksim, ne čehi, ne vācieši, ne poļi nepalaida savas porcelāna ražotnes. Nu, diemžēl Latvijā no 1841. Gada, kad iesākās porcelāna vēsture Latvijā, diemžēl visus laikus izdzīvoja, bet šos laikus neizdzīvoja. Rīdzinieku ražojumi iegūši pelnītu slavu tālu aiz mūsu valsts robežām. Šīs tasītes ir atgriezušās no Monreālas. Bet šīs drīz ceļos uz padomju rūpniecības izstādi Londonā. Galdiņ klājies. Tā daile kopā ar patīkamu noskaņojumu ienāk mūsu mājā, dzīvokļos, kafejnicās. Tas, ko mums kādreiz ir bijis Latvijā, tāds Kuģincevs un Iesenis, nu, tas kaut ko nozīmē? Kad es mācījos mākslas akadēmijā, tad šīs abas divas fabrikas vēl strādāja. Un
nu ir tā sajūta, vai ne, kad ir bijis un ir vieglāk turpināt. Pienākums. Nu, varbūt arī tā, kaut kādā mērā. Bet ir patīkami apzināties, kad esam kādreiz bijuši tik stipri un darījuši tādas lietas. Un kāpēc to neturpināt? Jā. Patreiz Latvijā ir ļoti maz rūpniecības uzņēmumu, jā, kas spēj realizēt kādas dizaina iespējas. Jā. Tad šis arī ir viens no tiem variantiem, kā to var darīt. Jo svarīgākais šeit ir tieši dizains un materiāla kvalitāte un izgatavojamās lietas kvalitāte. Nu, bet pagad, visu var nopirkt Ķīnā. Jā, visu var nopirkt, bet to, ko mēs taisām, to nevar nopirkt. Tātad, ne jau visu ķīnieši var ražot. Šis laikmets jau ir vairāk ideju domu laikmets, ja? Kad nosaka forma, tehnoloģijas un varbūt pat viņu sintēze. Ja? Porcelānam arī ir tā, teiksim, dizaineris izdomā kaut ko, ne jau visu var uztaisīt no porcelāna. Tas nav apgūstinoši tagad, ka jāpaliek pat tādu māksliniekam, kā tev jāpaliek pat tādu biznesmenu vai ekskursiju vadītāju. Protams, es arī sevi neuzskatu vēl joprojām pa ideālu vadītāju, jo lielāko dzīves daļu es esmu sevi veidojis kā mākslinieku. Bet tas ir arī izaicinājums pašam, jo tu esi cilvēks, ne tikai mākslinieks. Protams, ir lietas, teiksim, par kurām ir daudz vairāk jādomā, ja tu to dari tikai kā mākslinieks, ja, tad tev varbūt tā brīvība ir daudz lielāka. Šeit tev ir jādomā arī par tām lietām, to, ko tu taisi, lai to lietu arī pirktu. Ja. Jo, ja nepirks, tad nevarēšu maksāt naudu arī cilvēkiem, kas strādā. Jā, halo. Labdien. Jā, viņš pats. Ļoti jauki. Labi, cik jūs būsiet? Jā. Vai jūs gribētu arī ekskursiju ražotnītē? To apgleznošanu ne. Tātad ekskursija ražotnītē un tajā telpā, ja? Ekspozīcijas telpā, ja? Labi. Biznes. Jā, atkal jauna grupa pietiek. Šogad īstenībā bija diezgan daudz. Ekskursanta. Bet Inašos ir daudz vēl tādu uzņēmumu saglabājušies, kas strādā tiešām? Nav daudz. Nav. Un tā īstenībā arī ir viena no lielākām problēmām, jo nav darba vietu. Tāpēc es pats arī justos lepnas, kad es varētu 20 cilvēkiem nodrošināt darba vietas. Un pamazām iet uz to, jo tagad izskatās arī mazliet, pati valsts arī drusītiņi atkopusies ir no tās bedres un tā lēnām soļojam ārā, jo porcelāns arī tā lieta, ko pērk tikai tad, kad cilvēks ir paēdis un vispār ir nopiecis. Ja? Tā kā mēs to viļņošanos izjūtam varbūt visvairāk. Man īpaši nepatīk pašam izcelt ne sevi, ne es arī pārāk cienu tos cilvēkus, kas
Mēģinu to darīt. Jā, nu, tā kā nu, ir īstenībā ļoti jādomā par pašu sabiedrību. Nu, un varbūt tieši tas ir viens no tiem apstākļiem, kāpēc tā valsts vadīšana arī neizdodas. Ir jādomā par sabiedrību. Nu, tā. Mums daudziem ir augstākās izglītības, bet mums nav nekāda saprašana par valsts iekārtu, par valsts veidošanu. Ja tu uzdod sev jautājumu, ko tu esi izdarījis, lai tas tā nebūtu, tad atbildi nemaz nevar tik vienkārši nu, pateikt, jo nav nemaz tik daudz izdarīts, teiksim, nu, kaut vai nu, tādās sabiedrības kontekstā. Tas arī kalpoja īstenībā par domu nu, veidot biedrību un tādu nu, kaut kādu laiku veltīt sabiedrības procesam, kas nu, iepriekš līdz tam es neaizdomājos. Pat pēc tādas vajadzības, bet tagad no šīs skata punkta es domāju, ka tas ir vajadzīgs, un es domāju, ka jā, es tā domāju, tad arī citi domā, un tā sabiedrība mums pašiem būs jāsakārto tiem cilvēkiem, kas gribēs dzīvot šeit, Un izveidot vidi, kurā būs, nu, teiksim, nu, normāli likumi un normālas iespējas attīstīties. Nu, tagad augustā bija atkal pēdējos gados rekords iestājies no emigrācijas sakarā. Cik aizbēc projām no Latvijas? Nu? Pašam tas... Nu? Tas nav līdz aizdomāties kādreiz pašā, nu, kad, nu, tešām taču ārzemēs, nu, ar savu biznesu, ar savu talantu, tā, ka, nu, taču, normāls lietas. Jā, ļoti iespējams, kad, ja es būtu to izdarījis, tad droši vien materiālais stāvoklis būtu krietni labāks. Bet ir kaut kādi, nu, teiksim, kaut kāds lietas, kas tevi tomēr notur un negribas braukt. Viena lieta ir, teiksim, aizbraukt, apskatīties un, nu, teiksim, uz kādu nedēļu, divām sajust to vidi. Tas bija ļoti interesanti, kā es braucu pa Eiropu, pa tādiem keramikas centriem, tā ceļojums bija viens pats pusotru mēnesi Lietuva, Polija, Čehija, Vācija, Francija, Spānija. Un mēģināt sajust to mikroklimatu katrā vietā. Un īstenībā tas arī diezgan daudz manai domāšanai deva tieši tādā nu, valstiskā apziņā. Tu domā, nu, kāpēc šodienas Latvijā mums nav skaļu vārdu? Nu, nav savu Nokijas stāstu vai kaut kas tālīdzīgs? Nu, īstenībā tāpēc, ka nav nosacījumu. Nav nosacījumu, nav, nu, tas ir tieši tas pats jautājums par sabiedrības ideāliem un, ja sabiedrībai, nu, nu nav ideālu, ja, tad, nu, viņa, nu, saplok, vai kā lai saka, un tad, kad, teiksim, nu, kaut vai to pašu Latvijas laiku, vecāmām stāstīja, kādā veidā strādāja VEFA tajā laikā, ar kādu attieksmi pret darbu, kad palasa, teiksim, kā japāņiem vēlāk, ja, kā viņas ir, tad īstenībā līdzīgi, bet pirms viņiem strādāja VEFS, ja, un tā kā, nu, jā, tie ir, es domāju, ka tieši šie ideāli kritēriji. Attieksmi par darbu? Jā, attieksmi par darbu.
šajos laikos, kā cilvēks var motivēt, nu, tas tikai nu, tas Latvijas jautājums vai kas tas ir? Es jūtu savos darbiniekos tieši šo motivāciju. Man nu, arī nu, patreiz es nevaru piedāvāt nekādas milzīgās algas un tā. Un patreiz ir sākuma posms visam, ja? Bet man patīk. Man patīk tā cilvēka attieksme, jā. Un būs laika, kad te pa piebalgs pusi un pozicionālā sakarā runās kā pa Jesenu vai pa Kuzņicovu? Nu, es ceru. Es ceru, ka tā būs, jā. Piebaldzēni, nu kā, pirmo atmodu arī piebaldzēni taisīja. Nu, kā tad sākas tās lietas, teiksim, bija labākais skolotājs, kurš veidoja paudzi, veidoja atmodu. Es ceru, kad Latvija ir maziņa, ja? Nu, tiešām. Un ir ļoti liela iespēja ātri sakārtot, ja cilvēki to gribēs. Ja cilvēki apzināsies to, ka viņi grib un var, jo te ir divas lietas, ir varēšana un gribēšana. Teiksim, tagad jau 20 gadi, kad brīvu valsts, ja salīdzina ar iepriekšējās brīvu valstiem 20 gadiem, ja, tad, nu, mazāk pat, ja, tad, nu, tad... Un nakts pēc dienu. Jā, un nosacījumi bija pat šeit bija labāki. Tajā laikā vajadzēja no nulles viss sākt. Viss iekārtas bija izvestas uz Krieviju, noplicināts, nu, teiksim, pa to karu laiku viss. Un diemžēl, nu, nesekmīgāks risinājums. Tā kā akadēmiķis Tradiņš teica, ka diemžēl tā mūsu vadība ir bijusi ļoti netalantīga, nu tā mīksti. Tas ir grūti vai viegli, ka tu laukiem esi atnācis no ar savu atbildību? Nu, grūti varbūt ir tanī aspektā, kad tev ir jābūt atbildīgam par to ideju, par to, ko tu esi pateicis. Izdomājis un realizē, tātad tev ir nu, jāparedz daudz soļus priekš, tātad, nu, lai viss izdotos to, ko tu esi teicis. Arī laukos varbūt vairāk, ja pilsētā kāds pasaka, teiksim, viņš darīs to un to un neizdara laukos, ja tu pasaka kaut ko un neizdari, Tad gan es tevi skatās savādāk. Un tas to nebaida, ka tev tur, nu, vismaz publiskajā telpā sauc par kaut tādu pēdējo mohikāni, par tādu... nu, tādu... Nu, jā. Nu, nu, vēja plēsē. Nē, nu, mazliet dulluma ir vajadzīgs, un teiksim, jā, teiksim, tā ekonomiski pareiķinot, teiksim, tāpēc arī varbūt droši vien nav neviens citas porcelāna ražotnes. Ja to skaitļus no tā akli pareiķinot, ja, tad tur nekas nesanāk. Protams, robežas ir vaļā un tie izstrādājumi, kas nāk, ir jāsaprot, ka sacensties cenas ziņā ar viņiem nav iespēja. Bez tādām banalitātēm runājot, nu, kas tad notur tev te vienišos? Kas notur? Kas notur? Nu, ģimene. Nu, arī, bet ne tikai. Brāls, taču visām ģimenēm projām. Nē, protams. Tā. Bet vietas apziņa, ja tā nopietni, tad ir vietas apziņa. Un piebalga, nu, īstenībā, piebalga, nu, piesaista un, nu, grūti pateikt, vai tas ir tāpēc, kad bērnībā es braucu uz šeieni pie vecā mammas un bet, jā, tāda vietas piederība.
to ir tā grūti. Pilsētā dzīvoju, to ir diezgan grūti tā saprast. Tāpēc es arī nu, teicu par to mākslīgo vidi. Un Latvijai, nu kā Rīga ir lielākā daļa Latvijas, tā varētu teikt. Un nu, jā, visu laiku Rīga tika barota no laukiem, ja, no praktiski no, no lauku inteliģenta liela daļa nu, nāca uz Rīgu. Un tad, tagad patreiz lauki ir tukši. Inšos dzīvojot, nu, ir tā sajūta beidzot tā, ka nu, kad te tiešām varētu, kā saka, laist saknes un nu, tā kā uz mūžību. Nu kā, mēs atnācām četri, man divi puikas, nu un šogad ir arī meitiņa, tātad trīs.